Bet klātā tad pēdējās augusta dienas, kādas tās būs un kā vērtējam aizejošā vasara. Jā, par to turpmākajās minūtēs aprunāsimies ar mūsu kolēģi Tomu Brīci, kurš mums pievienojas studijā. Labrīt! Labrīt! Jā, nu izsienam caur tai vasarai. Šovasar bija gan sausums, gan plūdi ar negaisu vētrām. Vasaras sākumā arī salnas. Pa vidu arī, protams, karstas dienas, siltas dienas. Kā klimatoloģiski tad vērtējam? Un tagad skatoties, kas ir aiz muguras. Atkal ir stipras lietas un pilsētā aplūdušas ielas. Bet uz šo vasaru raugoties, ļoti spilgti iezīmējis tas viss, par ko mēs runājam, kad pieminām klimata pārmaiņas. Un tiešām šī vasara ar sausāko otro gada ceturksni meteoroloģisko novēram vēsturē, lai gan tas neietilps gluži vasarā, aprīlis, maijs, jūnijs, bet pēc tam tas sausums turpinājās vēl kādu laiku. Un arī vēsums gaisa temperatūra, atceramies, noslīdēja mēneša, jūnija mēneša sākumā daudziet pat zem nulles. Vidējā temperatūra šovasar 18,6 grādi, par 2 grādiem siltāks nekā norma, lai kā mums ir gājis, jo projām ir arvien gandrīz katru gadu vasaras kļūst arvien siltāks. Un uz ekstrēmiem paraugoties, tātad zemākā temperatūra bija Stendē mīnus 2,4 grādi, Bauskā augusta vidū 34,4, 37 grādu amplitūda, arī tas ir diezgan iespaidīgi. Un otra lieta, tātad sausums un pēc tam lielais nokriešana daudzums plūdi. Stipras lietusgāzes vētras, negaisu vētras un lielgraudu krusa, ko šovasar, manuprāt, es paskatījos mazliet mūsu ziņu statistikā atslēgas vārdu lielgraudu krusa. 21. Gadā arī aptuveni tikpat bieži, bet vēl nekas nav beidzies. Šonedēļ mēs vēl par lielgraudu krusu visticamāk runāsim. Tātad vasara ar ļoti kontrastainiem apstākļiem un tādām iezīmēm klimata pārmaiņās, jo nav gandrīz neviena tāda virziena, kur mēs varētu teikt, šis beidzot bija normāli, tāda normāla vasara. Mēs visu laiku ejam tādos ekstrēmos. Jā, šodien arī skatoties uz fonu, liekas, varētu vienkārši kaut skaistu tapeti uzlikt, lai nav uz to izplūdušu ekrānu jāskatās. Bet kas tad mūs sagaida šonedēļ? Šonedēļ noteikti jāuzsver, ka jāpievērš laikapstākļiem uzmanība būs trešdien, jo trešdien pie mums īslaicīgi atkal ieplūdīs ļoti tveicīgi gaismas no dienvidiem, un kā jau tagad vasaras otrajā pusē, tas ir bijis gandrīz vienmēr ar ļoti augstu gaisa mitrumu. Temperatūra sasniegs lielākajā valsts daļā 25-28 vietām, varbūt pat 30 grādus, kas augustu nogalē jau vairs nav ļoti ierasta parādība. Vietām būs arī kāds siltumrekords. Un līdz ar augsto temperatūru un augsto mitrumu trešdienas pēcpusdienā vakarā un naktī uz ceturtdienu atkal jārēķinās ar stipriem pērkona negaisiem, intensīvām lietusgāzēm un lokālām stihijām, kas ir gan īslaicīga vētra, kas var uznākt, gan lielgraudu krusa. Tādēļ trešdienu laikapstākļiem noteikti vajag pasakot līdz vērīgāk un līdz ko tuvojas negaiss, doties telpās, cik tas ir iespējams, jābūt piesardzīgiem. Un ārpus trešdienas temperatūra līdzīgi kā pēdējās dienās ir 17-22 grādi, tāds mērens siltums. Un brīvdienas kopumā izskatās diezgan patīkams, tad temperatūra varētu vēl par kādu grādu paaugstināties. Tātad rudens vēl tās straujiem soļiem netuvojas. Ar trešdienu un sestdienu nedēļas nogriežu vēl tas tā piekdiena. Jā, mums vajag to atsevišķo prognozi vēl 1. septembrim, protams. Izskatās, ka bez lietus pilnībā noteikti neiztiksim, bet noteikti nebūs no tiem lietainākajiem un drūmākajiem. Pirmajiem septembriem. Tā ka pirmdienas rītā, vēl ceturtdienas vakarā un piekdienas rītā noteikti jāklausās jaunākās prognozes, tad jau varēsim pateikt precīzes vietas un skolas, kur pagalmos līs piekdienas rītā, bet kopumā izskatās tīrs.